Šodien, 19. janvārī, kādējo reizi, tika atlikta pilna sprieduma izgatavošana. Kaut arī jau iepriekš tā tika atlikta 2 mēnešu garumā. Un šoreiz tā atkal no tiesneses Agneses Atgeres, Viktora Aihmeņa, tiesas lietā tiek atlikta uz 2 mēnešiem, uz 19. martu. Šāda rīcība no viņas puses, manuprāt, ir izskaidrojama ar 3 jēdzieniem. Neloģiskums, nepieredzētība un pārslogotība. Un sāksim arī šādā secībā to izskaidrot. Pirmais, kas tā pavisam skaidri asi ir kontrastā šai visā lietā, ir tas, ka, lai izgatavotu saīsināto spriedumu, kurā tiek noteikts tas sods pēc būtības, viņai vajadzēja 2 stundas. Viņa to varēja darīt arī ilgāk. Viņa varēja teikt, tas ir sarežģīts process. Bet viņa nonāca pēc visas tās tiesāšanas 2 stundu laikā līdz tam punktam, kur viņa spēja publicēt saīsināto spriedumu. Ļoti ātri. Un tas kontrasts ir, protams, šīm 2 stundām pret šiem vairāk kā 4 mēnešiem, kuri viņai nepieciešami, lai izgatavotu pilnu spriedumu. Ņemot vērā faktu, ka vairākas reizes tiesāšanas procesa laikā skaidri un nepārprotami komunicēju, ka es savu vainu neatzīstu un esmu gatavs pārsūdzēt tiesas lēmumu, ja nebūs pilnībā attaisnojošs spriedums pret mani. Un, nu, par spīti šai informācijai, kura viņai bija, viņa izlēma tomēr uz fikso 2 stundu laikā sarakstīt saīsināto spriedumu un uzlikt to sodu. Kaut kā jocīgi, ka tik ātri viņa varēja nonākt pie tā, ka es esmu vainīgs, un tik ātri varēja izdomāt, ka tieši šāds sods ir tas pareizais, bet kad viņai jāpaskaidro konkrēti, kā viņa līdz šādam lēmumam nonākusi, tad sāk krāties ilgi mēneši. Pavisam cita runa būtu, ja viņa pēc visu liecinieku uzklausīšanas un pēc visu runu uzklausīšanas būtu teikusi, ziniet, sarežģīts process, man vajag vēl iedziļināties, man vajag vēl apdomāt, es to lēmumu publicēšu vēlāk, varbūt pēc mēneša, ja viņa, piemēram, mēnesi būtu strādājusi pie tā saīsinātā lēmuma. Un tad viņai pēc tam vajadzētu 4 vai pat 6 mēnešus pilnam spriedumam. Tad tas būtu loģiski. Ja, jo viņa mēneša laika būtu visus punktus, tā aptuveni varējis jau pierakstīt to, pamat domu būtu varējis ieskicēt. Kāpēc tāds sots piemērots? Un tad vēlāk viņa būtu varējusi tiešām 6 mēnešu laikā balstoties uz savām piezīmēm, to vēl detalizētāk izskaidrot. Pievērsīsimies otrajam iespējamam izskaidrojumam, kāpēc lietas šādi notiek, proti nepieredzētība, ja pieredzes trūkums. Atgeres kundze, kā tiesnese uz doto brīdi, ir amatā mazāk kā 2 gadus. Un, nu, viņai vienkārši nav tik daudz pieredzes kā citiem tiesnešiem, kuriem ir 10, 20 gadu ilgs stāžs. Un, nu, tāpēc viņai varbūt vajag vairāk laika, lai ielasītos iepriekšējos spriedumos, lai ielasītos detaļās. Bet varbūt to tomēr būtu bijis labāk darīt pirms viņa uzliek sodu, jo ja viņa būtu uzlikusi sodu, tad es uz šo brīdi jau būtu tā 160 spaidu darba, jeb sociālā darba stundas jau nostrādājis. Bet tikai tāpēc, jo es pieprasīju pilnu spriedumu,
Tas viss masīvi aizkavējis. Tātad ir tāda asociācija, ka viņam varbūt nav tik zinoša šajās lietās. Viņai vajag mazliet vairāku laiku, lai ielasītos, lai iedziļinātos tajā visā. Bet loģiski būtu bijis to darīt pirms lēmumu pieņemšanas. Nevis vēlāk. Un trešais iemesls, ko es jau no paša sākuma saistībā ar tiesneses Agneses Atgeres darbu biju minējis, trešais punkts ir tiesas pārslogotība. Jā. Ir dzirdēts, ka tiesas ir arī noslogotas, ka viņas nevar gan ātri tikt ar lietām galā. Noteikti ir arī augstākas prioritātes tiesu procesi tiesējoties. Es pat redzēju, ka blakus tiesa zale tiek ievests cilvēks no policista roku dzelžos. Tāds tumsnējo raksturi cilvēks. Un, nu, protams, tam tad ir prioritāte, ja viņš ir saņemts ciet, ja viņš tiek turēts apcietinājumā bez sprieduma jau nevar viņu tik ilgi turēt. Tur vajag pātrināt spriedumu, nu tad tā ir prioritāte. Tad viņai, kā tiesnesei, neparedzētu iemeslu dēļ, jo viņi arī nevar paredzēt, kad šādi steidzamības procesi nāks. Nu, viņai vienkārši nāks to visu procesu atlikt. Arī šāds scenārijs, man liekas, loģisks, man liekas, pamatots, man liekas, pilnībā iespējams. Paldies, ka skatījāties!